Re, viss ēters ir te! Jau pavisam drīz, no 4. Februāra, pie skatītājiem dodas jauna animācijas filma Lielais Indriķis. Tā ir ekranizēta pēc mākslinieka scenārija autora un producenta Māra Putniņa grāmatas Mežonīgai pirāgi un Lielais Indriķis motīviem. Filma tapusi studijā animācijas brigāde, un tās režisors ir Jānis Cimermanis. Māra Putniņa garšīga tēli no ēdienu pasaules animācijas filmā Lielais Indriķis ir gluži kā no mūsu laiku sabiedrības, un vairāk pastāstīs Ilze Strēnga. Knapsīriņš Lurķis, viņš mums pārkrievojās mazliet, un tad viņš saka, es tagad esmu Sirģiks Lurkins, ķirbzilonis, tas ir skaidrs. Bet te ir sardeles un ķiploku desas un sieri un briesmīgais humduļmā. Katram no ēdienu pasaules tēliem mākslinieks un animācijas filmas Lielais Indriķis scenārija autors Māris Putniņš atradis garšīgas un pat geogrāfiskās piedarības raksturojumus. Jo filmas saturs vēst arī par savas dzimtenes aizstāvēšanu. Mēs sākām filmēt, nekāda kara nebija, gada arī nostrādājām. Un tad sākās karš, un pēkšņi šī tēma kļuva krietni aktuālāka. Un mainījās attieksme pret mūsu projektu. Mēs tā kā tapām mīļāk novērtēt, jo mēs tā trāpījuši bijām tieši tajā jautājumā, kā latviešu pīrāgs izdzena austrumnieku iebrucējis no savas dzimtenes. Baltainis speķa pīrāgs Lielais Indriķis atklāja, ka viņa dzimteni pārņēmuši austrumu pīrāgi cara Aivena briesmīgā vadībā. Filmā izmantotas 170 lēles. Katram tēlam režisors Jānis Cimermanis atradis arī spilgtu darbību. Māte viņam ir stingra. Nu, viņam tās attiecības arī nav sevišķi tādas draudzīgas, kā sacīt. Ja? Mamma ir dusmīga. Dusmīgi par to, ka viņš apvainoja viņas govis, sarunās ar Zāni. Jā, nu viņš pavisam nav dusmīgs, kā meitene klāt, pienāk klāt. Nu, tad darīsim kaut ko. Nu, paliek, šitas ir tieši tas pats, tas nenozīmē, ka viņš ir liels, resnums un spēcīgs. Pienāk mazā Zanīte klāt un viņš paliek stīvs. Lielo Indriķi ierunājas aktieris Andris Keišs. Viņa varonis ar savu lielo vālu spēju uzveikt jebko. Mežonīgo pīrāgu kapteinis Mordāns ir mākslinieka Māra Putniņa mīļākais tēls. Viena kāja, viena acis. Man patīk, no paša sākuma viņš lamājās. Viņš daudz lamājās. Labvārdi ir tādi, teiksim, kruķis un spelte. Ir cepešpanu, ogles bārdā. Nu, literārā ziņā ļoti zalīti, bet nu spēcīgi tādu vārdu viņam. Jānis man pa prieku uzticēja Mordānu, tad man iedeva ierunāt viņu. 75 minūtes garā animācijas filma Lielais Indriķis ir vizuāli skaista fantāzija, kurā ievīs arī atsauces uz šodienas notikumiem. Pie Ukraiņu mājas krāsas un toņiem. Pie tā faktiski laikam pašreizajā situācija ir vainīga. Droši vien, ja tas tā nebūtu kā pašlaik, ja, tas nebūtu iespējams, ka nebūtu arī šādu krāsu. Filmu studija Savārijas brigāde jaunākais darbs Lielais Indriķis ceļa pie skatītājiem sāk jau 4. Februārī daudz vietu Latvijā. Labi izskaties! Ilze Strenga, Oto Ailts, Latvijas televīzija.